Šī ir ļoti svarīga ziņa. Nepaslinko un padalies ar ikvienu. Ar šādiem vārdiem sākas vēstījums, kas pēdējās nedēļās plaši cirkulē Facebookā un citās platformās. Ar Eiropas komisijas logo ilustrētajā ziņā minēta nepatiesa informācija, ka no 20. Oktobra COVID-19 vakcīnu lietošana tiks pārtraukta, jo ir apstiprinātas 5 jaunas zāles pret koronavīrusu. Viena no tām ivermektīns, pasaulē plaši pazīstams parazītu apkarošanas līdzeklis. Lai ziņai piedotu ticamību, tai pievienotas saites uz Eiropas komisijas šīs vasaras paziņojuma presei. Taču atverot dokumentu, tajā lasāms pilnīgi kaut kas cits. Tur tieši pretēji uzsvērts, ka vakcīna ir labākais veids, kā uzveikt pandēmiju, bet vienlaikus tiek strādāts pie 5 citiem terapijas līdzekļiem, un ivermektīns to starpā vispār nav pieminēts. Man ir arī pazīstama veterinārā ārsta, kur ir satraukta par tendenci, ka pacienti vai cilvēki vispār no malas nāk un prasa tādu ivermektīnu, kur ir dzirdējuši, ka tas ir kaut kas, kas varētu pasargāt pret smagu slimības gaitu, kas ir veterinārā medicīnas līdzeklis, bet tā nav patiesība, tāpēc ka līdz šim veiktie pētījumi neaizrāda nekādu pozitīvu efektu no šīm zālēm. Par ivermektīnu it kā ārstējošajām īpašībām COVID-19 saslimšanas gadījumā jau vairāk nekā gadu runā vakcīnu pretinieki un dažādu alternatīvo medikamentu meklētāji. Tādēļ šīs 70. Gados radītās pretārpu zāles uz savu galvu mēdz lietot arī ar koronavīrusu sasirgušie. Piemēram, ASV ik pa laikam fiksē ivermektīnu pārdozēšanas gadījumus. ASV pārtikas un zāļu aģentūrai pat nācies iedzīvotājiem atgādināt, ka viņi nav zirgi. Latvijā cilvēkiem nav iekšķīgai lietošanai ivermektīns reģistrēts. Ir tikai viens uz ādas lietojams krēms, kas ir paredzēts specifisku ādas bojājumu ārstēšanai. Latvijā ivermektīnu izmanto gandrīz tikai veterinārijā medicīnā, un tas ir nopērkams ar recepti. Pārdoto ivermektīnu saturošo zāļu apjoms pagājušā gada pirmajā pusgadā nedaudz pieauga. Bet pārtikas un veterinārais dienas to skaidro ar krājumu iegādi COVID-19 apstākļos nevis plašāku patēriņu. Indikācija tas ir, kad lietojam lielopiem, aitām, kazām un cūkām invāziju ārstēšanai, kuras izraisa šādi endoparazīti un ektoparazīti. Vairums Latvijā reģistrēto zāļu ar ivermektīnu sastāvā ir injicējami šķīdumi. Viens medikaments izgatavots ēdamas pastas veidā, paredzēts zirgiem. Veterinārā ārstam savā praksē pāris reizes nācies atteikt klientiem ivermektīnu, jo tie meklējuši to sev kā līdzekli pret COVID-19. Viens vīrietis interesējies pirms nedēļas. Jā, tieši tā, kad vēlās iegādāties un tad uzdod jautājumu kādam dzīvniekam, jo tu sāc skatīties, izvērtēt devu, skaitu, kā tā populācija, populācijas vecums, un tad viņš needukā pēc sevīm un viņš grib būt dzīvs, sveiks un vesels. Veterinārā ārsts uzsver, ka ivermektīns var izraisīt smagas blakus parādības, piemēram, nāvi suņiem. Tas arī nav reģistrēts dzīvniekiem, kuru pienu paredzēts izmantot uzturā. Un tad bija pat paziņu vidū. Bija tā, kad mēs runājāmies, un viņš tā, au, tas veterinārais līdzeklis, klau. Un viņš to tā man uzdot to jautājumu, tā kā reāli tas strādā, var kaut ko sarunāt, es saku, tu ķercēsi. Izstāstīja, kas viņš tāds ir, bet mēs redzējām, ka tur teica tas un tas, es viņam vēlreiz izstāstu, paldies, es sapratu, man viņu nevajag, jo šobrīd visi mūk no tās vakcinēšanās, grib atrast kaut kādu burju līdzekli, ko nevajadzētu darīt, nu, var pelnus mēģināt ēst, un, nu, ja izdzīvo pelnus ēdot, tad varēs prezentēt kā zinātnisko darbu un būt populārs. Sociālajos tīklos ivermektīnu reklamējas piemēram sazvērestības teorijas sludinātājs un struktūrētā ūdens ražotājs Jānis Pļaviņš. Televīzijā tā īpašības slavējas biologs bijušais ministru prezidents Indulis Sēmsis. Viņš cilvēkiem paredzētu ivermektīnu tabletēs nopircis Ķīnas internetveikalā. Jāatzīmē, ka lai zāles no ārzemēm sūtītu pa pastu, būtu nepieciešama ārsta recepte. Sniegt interviju raidījumam de facto Emsis gan negribēja. Es vairs neusticos žurnālistiem kopš divas reizes mani izņirgāja par nopietnām lietām. Tas manā vecumā tas vairs nav nepieciešams. Tad, kad žurnālisti sāks domāt par cilvēkiem, par viņu veselību un sāks lasīt normālas starptautiskas ziņas, interesēties par zinātniskiem pētījumiem, tad es apģērzīšos.
Ir atsevišķas valstis, kas ivermektīnu iesaka kā pretlīdzekli COVID-19. Eiropas Savienībā to rekomendējusi Slovākijas veselības ministrija. Tiesa, oficiāli kā zāles pret koronavīrusu ivermektīns Slovākijā reģistrēts nav. Neviens ražotājs arī nav vērsies Eiropas zāļu aģentūrā, lai panāktu šo zāļu apstiprināšanu COVID-19 ārstēšanai. Šo zāļu nosaukums plaši izskanēja 2020. Gadā, kad tika iegūti laboratorijā veiktā pētījumā, tas ir ar vīrusu, kas aug šūnu kultūrā, rezultāti, ka ivermektīna klātbūtne šajā šūnu kultūrā samazina vīrusa, kurš izraisa COVID-19 vairošanos. Bet būtiski ir tas, ka tur bija nepieciešama ļoti augsta ivermektīna koncentrācija un lietojot tā kā cilvēkam terapeitiskas devas, cilvēka organismā nav iespējams šādu koncentrāciju sasniegt. Latvijas zāļu aģentūra atzīst, ka nav padziļināti pētījuši visus ivermektīna pētījumus, bet seko līdz Eiropas un ASV regulātoru rekomendācijām. Vasarā par ivermektīnu pētījumiem plašāku pārskatu veikusi starptautiska neatkarīga zinātnieka grupa Cochrane, kuras secinājumi sakrīt ar Eiropas zāļu aģentūru. Pētījumi par ivermektīnu ietekmi uz COVID-19 lielākoties bijuši ar nelielu dalībnieku skaitu vai arī ar dažādiem trūkumiem metodoloģijā. Jā, klīniskie pētījumi notiek, tas ir arī pētījumi ar cilvēkiem, bet šobrīd nav iegūti pētījumos nekādi pārliecinoši pierādījumi, ka šīs zāles tiešām būtu pamats lietot COVID profilaksei vai ārstēšanai. Sižeta sākumā minētajā viltus ziņā, kas izplatīta sociālajos tīklos, arī pieminēta atsauce uz kādu pētījumu, ko veikuši Pasteura institūta pētnieki Francijā. Apgalvots, ka tagad zinātnieki esot pierādījuši ivermektīna efektivitāti cīņā ar COVID-19. Taču noklusēts ir fakts, ka zāles izmēģinājuši nevis cilvēki, bet kāmji.